pasaulē ar ļoti lielu apjomu aizņem atkritumi. Atkritumi ir viena no ievērojamākām problēmām, tāpēc, ko tā daļa sasniedz sintētisko polimēru sastāvs. Šajā sakarā, lai risinātu šādu problēmu, ir Eiropā ir izveidota Eiropas direktīva. No jūnija sākuma vismaz tādus sintētiskos polimērus izņemt no aprites, kā vienreizējos traukus, vienreiz lietojamos iepakojumus, tieši atsevišķiem pārtikas produktiem, kas ir domāti kā vienreizie trauki, ausu kociņu un citu šāda tipa piedarumi. Esmu Madara Žiganova, RTU materiāla zinātnes doktoranta un Polimēru materiāla institūta darbiniece. Strādāju pie mikrobioloģiski sintezēta polimēra materiāla pārstrādes tehnoloģijas un īpašību uzlabošanas. Disertācijas darba vairāk problēmas risinājumu sniegtu kā mikrobioloģiska materiāla ieviešana vismaz šo te vienreizējo trauku lietošanai vai arī kādu citu priekšmetu, protams, alternatīva arī ļoti plašas iespējas šim materiālam. Šis materiāls ir iegūts no baktērijām, un tad tieši kā tas ir, pats interesantākais, ka tas ir iegūts no baktēriju tauciņiem. Šie tauciņi ir tieši tas, kas ir nepieciešams, jo tas ir polimers, kurš pēc būtības ir ļoti līdzīgs mūsu sintētiskajam, kas mums ir sastopams ikdienā. Ko var iegūt no šī materiāla? Pirmais, kas ir aktuālākais, šie te vienreizie trauki, tā skaitā tas nazīšu salmiņi, dakšiņas, šķīvīši. Otrais, kas, manuprāt, ir svarīgi medicīnas nozara, šis materiāls ir ne tikai biodegradabls, kas nozīmē, ka dabā sadalās. Viņš ir saderīgs ar cilvēka ķermeni, viņš ir saderīgs ar cilvēkam fermentiem, kas ir ļoti svarīgi neizraisītu alerģijas, jo organisms viņu atpazīst kā savējo. Viss labāk sadalīsies anaerobos apstākļos, tas ir bez skābekļa apstākļos, vissliktāk pie jūras sāles gaisā. Tad otrā labākā vieta, kur varētu sadalīties, tas ir mitra augsne. Un tas laiks ir vidēji mazākais 7 nedēļas. Runājot par mikrobiolisko materiālu, tas ir vairāk tāds interesants fakts, ka viņš degradējās pilnīgi. Protams, tas nav tik perfekti, kā izklausās. Ir nepieciešami tāpēc zinātnieku darba rokas, lai uzlabotu šīs īpašības, lai tu pietuvinātu tik labi viņas, lai viņas tiešām būtu, teiksim, praktiski pielietojumas un realizējumas arī veikalu plauktos, praktiski pielietojumas mums ikdienā.